Paternitātes noteikšana tiesā. Ja bērna bioloģiskais tēvs nepiekrīt labprātīgi atzīt paternitāti, tad ir jāvēršas tiesā. Tiesai jālūdz nozīmēt ekspertīzi bērna bioloģiskās izcelšanās noteikšanai. Ja bērna tēvs izvairās no ekspertīzes, tad tiesa var pieņemt lēmumu par viņa piespiedu nogādāšanu uz ekspertīzi. Ja ekspertīzē DNS analīzes apstiprinās, ka vīrietis ir bērna tēvs, tad ir pamats prasīt no viņa uzturlīdzekļus bērnam līdz laikam, kamēr bērns pats var sevi apgādāt. Lai celtu šādas prasības tiesā, nav nozīmes faktam, vai ar šo vīrieti dzīvojat kopā, vai viņš ir precējies ar citu sievieti vai nav, kā arī nav nozīmes faktam, vai viņš tiekas ar bērnu un vai atzīst, ka ir bērna tēvs. Bērna tēvs var būt arī miris, arī tad var vērsties tiesā, lai noteiktu paternitāti. Prasību var celt tiesā arī bērns pats pēc pilngadības sasniegšanas. Paternitātes noteikšanai ir nozīme, piemēram, lai varētu saņemt mantojumu.